Sveicināti, hokeja līdztēji bronzas medaļas spēle tūlīt varēs aizsākties un varbūt pārsteidzoši salīdzinot, kas Latvijai pretī Amerikas Savienotās valstis spēlēs par bronzas medaļu. Lai gan bija izteikti favorīti pusfinālā spēlē pret Vāciju, bet izsēja vārti. Jau pirmie vārti Amerikas komandai pirmajā minūtē Grimaldi atklāja rezultātu. Jā, pat nespēja īsti iepazīstināt ar sastāviem, bet, jā, arī pa vārtos un 0-1 Amerika ir vadībā jau pirmajā minūtē. Jā, kā jau gribēju minēt, pusfināla spēlē pret Vāciju bija izteikti favorīta ASV, bet beigās Vācija atspēlēja 2-3 rezultātu pēdējā minūtē. Trešajā periodā un aizgāja līdz 10 minūšu papildu laikam, kur bija jāspēlē 3-3, un lai vai kā, cik tur daudz momenti bija ASV komandai noslēgt spēli, Niederbergers glāba komandu vairākas reizes, un beigās vārti, jau Daugaviņš atgūst viens vārts Latvijas izlasēja. Jā, nu arī šis negaidīt, ka tik ātri jau iet šī spēles priekšu. Vispirms Grimaldi un tagad Kaspars Daugaviņš. 2 minūšu laikā, 2 vārti, 1-1 uz tablo. Ābolam rezultatīva piespēle. Nu jā, un tad papildu laikā tomēr vācieši izrāva uzvaru un uzvarēja ar rezultātu 4-3. Un Latvijas izlasei, diemžēl, neizdevās aizķerties uzvarā par Kanādu. Bijām vadībā divas reizes, vispirms ar 1-0, pēc tam ar 2-1, kad Balcers skaisti iemeta, bet tad kanādieši iemeta tādu, nu, baigi nevienu tur nevarēja vainot otrajā vārtu gūmā. Un arī piegāja vārtos no asa leņķa, trāpot pa Kiver Šilovām tuvējā stūrī. Un Kvins panāca 2-2, un tad no trešajos vārtos, nu, tas bija vienkārši meistarstīts no universitātes spēlētāja, kurš drīzāk tiks draftēts šī gada draftā. Moments Batņām un arī panāca vārtos. Jā, Adams Fantilī skaisti apvadīja Freibergu un iemeta vārts panākot 3-2, un ceturtie jau bija tukšos vārtos. Nu, varēja redzēt, ka Vītoliņš patiešām pārdzīvoja pa šo, un ka, nu, ka varējām mēs aizķerties spēlē. Un kā Daugaviņš teica, pirmos divas periodus mēs nospēlējām labāk pa Kanādu, un trešajā periodā mēs nenospēlējām labāk. Tā kā. Nu, jā, redzam, kā viens periods var izbojāt mums visu turpmāko lietu, bet, nu, loģiski, Vācija būtu varbūt arī ņemamāks pretinieks pa cīņu pa bronzas medaļu nekā ASV, bet nu arī jāredz, vai mūsē būs pietiekami gatavi šiem ātriem džekiem, jo ASV patiešām šogad ir ļoti ātri, viņi ļoti ātri kustās un viss izspēles daļa ļoti ātri, tā kā redzēsim, kāds būs iznākums bronzas medaļas spēlē. Loģiski ceram, ka Latvijas cīnīs uzvaru, atbalstīsim mūsējos, bet būs grūta spēle, tiešām būs grūta spēle. Coronato. Neprecīzi piespēle, mēs skaitliskajā mazākumā varam iet uzbrukuma zonā. Ābols netiek līdz metienam, piespēle uz otru malu uz Freibergu, Freibergs pietur ripu. Ļoti labi, principā minūti mēs nokāršam no skaitliskā mazākuma. Piespēle bīstami un labi Freibergs nobloķē Bjorka metienu. Bet turpinot runāt par bronzas medaļas spēli, nu vienalga vai mēs zaudēsim vai uzvarēsim, tāpat mūsu puiši ir Malači un neviens no Latvijas negaidīja, ka mēs būsim labāko četrniekā pasaules čempionātā šogad. Tā kā, nu, šis jau ir sasniegums, ka mēs esam cīņā pa medaļām.
jo parasti mums vienmēr mērķis ir ceturtdaļu fināls, to mēs sasniedzām un pēc tam pārsteidzām pasauli. Un tikām pusfinālā, un tagad jā, jau pa bronzas medaļām cīnāmies. Perviks metiens rikušets garām vārtiem. Ripa tagad vārtu priekšā un Šilovs. Smirnovs iemetienā pret Braunu. 9 minūtes vēl jāspēlē šajā periodā. Un zaudēts iemetiens Latvijas izlasei Sambergs. Farels. Farels. Neizdodas viņam nekas. Krastenbergs. Ar Ripu. Zīlē. Uz Andersonu, kurš ierēd Ripu dziļāk zonā. Pirmais pie Ripas ir ASV spēlētais Sambergs. Bet labi nospēlējam šeit pret Sambergu. Andersons izcīna Ripu. Bet Krastenbergs ieslidoja principā vārtus, bet izcīnām Ripu un neizdodas metiens. Smirnovs pietur Ripu Zīlē. Ripa tagad ir ārpus zonas un Farels var mēģināt uzbrukumu ASV. Tas viņam neizdodas. Krastenbergs jau atpakaļ uzbrukumu zonā. Krastenbergs pietur Ripu. Palīnskas metiens atvairā desmits. Batņā. Krastenbergs. Batņā. Andersons. Atkal Farels labi nospēlē aizsardzībā. ASV jau uzbrukuma zonā. Piespēles otru malu. Krastenbergs nolas šo situāciju. Jaks izcīna Ripu tālāk uz Krastenbergu. Krastenbergs uz Batņu. Batņi ir uzbrukuma zonā. Pietur Ripu. Mētiens vārti! Oskars Batņa panāk 2-1 un Latvija ir vadībā šajā mačā. Krastenbergam un Jakam rezultatīvs piespēles. Jā, varbūt arī tāds negaidīts mētiens. Un Desmits nebija tam gatavs. 2-1. Volkera mētiens un Šilovs piespiedīs Ripu. Iemtien attiecība šeit līdzīga. 5-6 ASV vadībā. Jaks ierēd Rīt dziļāk zonā. Pirmais pie Rīpas ar ASV spēlētājs, bet labi pacīnāmies vēl pie apmales un izdosies mums izcīnīt Rīpu. Jā, izdodas Batņā. Mēģināja pats individuāli apspēlēt, tas jau neizdodas. Volkers uzbrukuma zonā. Labi, Jaks nospēlē pret viņu un Ločumels tagad jau ar Rīpu. Pēdējās divās spēlēs īstajā dzīvē ir gūs vārtus. Un izspēl un Desmits glābi komandu. Dzierkāls. Freibergs, Roberts Bukārts. Lauž vārtu priekš. Metiens vārtu staps. Dzierkāls. Metiens un šoreiz garām vārtiem. Labs uzbrukums no Latvijas izlases. Roberts Bukārts garā apmāli uz Dzierkālu. Dzierkāls pēdējā minūte pirmajā periodā. Un šeit gan abruņo Bukārtu un arī tagad jau ir mūsu zonā Pernovič uzbrukuma zonā, piespēles otru malu, neizdod, bet met pats un Šilovs atsit. Bjorks vārtu priekšā viņam neizdodas metiens, un tas būs arī viss no pirmā perioda. 2-1 Latvija vadībā, lai gan divi ātri vārti perioda sākumā, Batņi tomēr izvirza Latviju vadībā. 2-1. Esam atgriežies Tamperē, bronzas medaļas spēle, Latvija ASV. Pēc pirmajām 20 minūtēm Latvija ir vadībā ar rezultātu 2-1. Aleks Taks uzbrukuma zonā, piespēles vārtu priekš bīstam jau no Grimaldī, kurš jau ir gūjis šodien vārtus, bet Šilovs šoreiz atsita. Uzvarēts iemetiens ASV komandai. Šāviens, bet labi nobloķē Ābols. Ābols tagad arī izcīna Ripu. Ābols uz Balceru. Pietur Ripu. Daugaviņš neizdodas viņam iet uzbrukuma zonā. Pietur Ripu tagad amerikāņi. Aleks Taks. Gar labo malu. Bīstam izlaužu vārtu priekš tomēr.
metiens nesanāk Amerikas spēlētājiem. Abols. Neprecīza piespēle, netiekā mēs ārā no zonas, tagad palēmēs, ka arī piziet ārā no zonas. Bet nomainīties īsti arī nepaspējam. Daugaviņš izcīna rīpu. Abols zīlē. Zīle gar labo malu, ierēd rīp dziļāk zonā. Nu, paspēja daži nomainīties. Daugaviņš, tagad Balcers arī nomainis, Daugaviņš. Bukārts metiens un desmits piespiež ripu. O'Connors iemtienā pret Batņu. Uzvar iemtienā Batņa. Jaks šāviens pa vārtiem un desmits. Labi izspēl zonu taimeru metienu, bet tomēr glābi desmits. Aleks Taks 7 minūtes pavadījis uz laukumu šodien. Rubīna metiens no distances arī šoreiz desmits piespiež ripu. Klevens izcīna rīpu savai komandai un jau dodas uzbrukumā ASV Garlands. Iet uzbrukuma zonā notur tomēr rīpu. Bīstami un Šilovs. Aisim Montam bija fantastiski iespēja panākt izlīdzinājumu. Rubīns. Bukārts. Gar labo malu. Gribēja ieredrīt rīpu dziļāk zonā, bet labāk, ka šādi iznāk beigās dabot rīpu zonā. Batņa uz vārtu priekšu, metiens nosprūk ripa vārtu priekšā un tomēr bez vārtiem. Bet labi nospēlējam pret ASV aizsargu un nu, gan drīz izcīnījām. Atkal ripu izcīnām, tagad uz zilās līnijas metiens. Un desmīts atstāja ripu spēlē, kļūdā šeit piespēlē vārtsargs. Un Batņa neizmanto savu unikālo iespēju. Metiens no Sāna, Šilovs atsīt. Bukārts pieturēs rīpu, tālāk uz Freibergu. Freibergs jau uz Indrašu. Indrašs uzbrukuma zonā. Pieturēs viņš rīpu. Bukārts uz Freibergu. Freibergs uz Čuksti. Indrašs, Bukārts. Neprecīzi piespēle un rīpa jau ir neitrālajā zonā. Bet ātrijiem atpakaļ zonā. Andersons ir rīp dziļāk zonā. Pirmais pie rīpas ir amerikāns, bet mēs labi pieliekam pie Borteviņu un mēģinām izcīnīt rīpu. Farels tomēr izcīna rīpu, bet vai uz ilgu laiku labi Ločmēls nospēlē pie apmales Andersona metiens un desmīts piespiedīs rīpu. Vispār pēc pirmā perioda metiena attiecība bija 4-10 ASV labā, bet mēs guvām divus vārtus no saviem četriem metieniem. Bet šajā periodā Latvija ir aktīvāka nekā ASV komanda, to var skaidri un gaiši redzēt. Tagad atkal ripa ir Amerikas zonā un mēs viņu kontrolējam. Andersons metiens arī kašats garām vārtiem. Andersons. Smirnovs zīlē. Balinska metiens desmīts atsīt. Tagad gan Smirnovs pazaudē ripa apmals un ASV tagad var veidot uzbrukumu. Bīstam izganā viens pret vienu un Šilovs. Kļūdījās aizsardzībā zīle. Bīstams metiens un atkal tas ir Šilovs, kurš glāba komandu. Smirnovs ir redrības dziļāk zonā, pirmais pierības būs amerikāns. Tagad Perbiks uz Tainanu. Tainans atpakaļ uz Sambergu. Sambergs uz Taku metiens un Šilovs piespiedīs ripu. Metina attiecība 12-6, tad šajā periodā ir 8-6 Latvijas izlases labā metina attiecība. Ripi sīnā bols iemetienā, tagad jau Balcers gar kreiso malu, viņam neizdodas nekur tikt zonā, tagad tā bols mēģinās iet zonā, viņam izdodas Balcers un desmits glābj komandu.
Ieslēdzām mēs kājas un aizskrējām mazā izgainā viens pret vienu, bet glābja desmits šo situāciju. Pāboles uz Rubīnu. Rubīns iet zonā, Balcērs, Rubīns. Daugaviņa metiens un arī pa kaut kur rikošets, bet arī pa neiegāja vārtos. Grimaldī gar labo malu un tiek izrīts spēku paņēmiens labs no Rubīna un Grimaldī lēni ceļās kājās. Rubīns ierēd rīdziļāk zonā, lai visi varētu nomainīties. Pēdējā minūte sāksies otrajā periodā, tagad labi iedzbrukuma zonā amerikāņu metiens, labi nobloķē šo metienu Latvijas aizsargs. Farels vārt priekšā Bonino un Šilovs. 8 sekundes vēl šajā periodā. Rezultāts nav mainījies kopš pirmā perioda, 2-1 vēl aprēm Latviju ir vadībā. Šilovs atcits 16 metienus šajā mačā, Coronato. Perunovič, Klevena metiens noblaķēts un Dzierkals vēl no aizmuguru šeit, jā, tas gan. Perunovič atvilka ripu tik tālu, ka tomēr izgāja ripu ārā no zonas un vēl sekundajā spēlē ir šajā periodā. Iemtiens neitrālajā zonā. Uzvarēts iemtiens Latvijai un tas būs arī viss no otrā perioda. Rezultāts vēl joprojām uz tablo ir 2-1 Latvija ir vadībā, bet šajā periodā gan jau bija vairāk. Moment Latvijai. Esam atgriešies Tamperē. Vēl aprēm Latvija ar ASV spēlē par bronzu. Trešais periods var aizsākties. Vēl aprēm vienu vārtu spēle, principā vienu vārtu spēle. Latvija ir vadībā. Ābols iedzbrukuma zonā. Balcērs. Ābols tiek viņš apruņots un jau Bonino virzās uz mūsu zonu. Zīle labi nospēlē pret Bonino un arī pakalē Latvijai. Balcērs jāieslēdz kājas, ieslēdz viņš, bet tiek apriņots atkal Amerikas zonā un virzamies tagad jau atpakaļ uz Latvijas zonu. Piespēles vārtu priekšu daugu, viņš šo situāciju nolasa. Tagad jau Ābols ar ripu. Ābols pietur ripu uz Daugaviņu, Daugaviņš zīlē, Daugaviņš atlaiž ripu uz Balcēru. Balcērs Daugaviņš garām vārtiem. Bonino tagad izcīna rīpu savā zonā. Dabū rīpu amerikāņu no savas zonas, bet Zīla ļoti ātri rīpu atgūst un Balcērs jau mēģina atkal iet zonā. Rīpu ievirza zonā, bet visi partneri bija aizgājuši mainīties. Grimaldī. Balinskis. Grimaldī tomēr notura rīpu uzbrukuma zonā. Garlanda metiens bloķēts. Dzierkāls uzbrukuma zonā iet. Īsti daudz variantu nebija, bet izcīnam arī tomēr Dzierkāls vārtu priekšā. Desmits atsit. Grimaldī gar labo malu iet uzbrukuma zonā. Bīstami Samberga metiens un Šilovs. Laiks uzbrukumā Latvijai ir lielāks, 6 minūtes Latvijai, 5 minūtes ASV valsts vienībai. Uzvarēts iemtiens savā zonā Latvijai, Bukārts tagad jau ar ripu, izvirs arī pārā no zonas, bet diemžēl pazaudē to neitrālajā zonā metiens un Šilovs pārliecinoši atvēr šo metienu. Ločmels ar ripu uzbrukuma zonā un tiek abruņots. Ripa neitrālajā zonā, Rikards Bukārts ievirza arī uzbrukuma zonā un arī šoreiz labi nosadz ASV izlasa savu zonu. Ieredz rīpziļāk zonā amerikāņi, Jaks pie apmeles arī pa aptur. Tālāk uz Ločmeli. Ločmels mēģinās vēlreiz iedzbrukuma zonā, šoreiz jau vieglāk. Indraša metiens vārti! Miks Indraša panāk 3-1 un Latvija ir dubultojis savu pārsvaru šajā mačā. Spēles 48. Minūtē Latvija ir jau pavēlinājusi savu pārsvaru uz 3-1. Ločmelim un Jakam rezultatīvas piespēles. Tagad Browns jau ātri mēģināja izveidot uzbrukumu. Coronato, Farels metiens tojā stūrī. Tagad Coronato uz vārtu priekš un Šilovs. Nu šeit gan mēs pasīvi nospēlējam aizsardzībā, Coronato apslidoja vārts un neviens vārts priekšā nebija un netraucēt varēja izdarīt metienu un
Šilovs glābi komandu. Čuks te. Klevens izcīna ripu. Freibergs labi nospēlē. Freibergs gar kreiso malu uz vārtu priekš Krastenbergam un šoreiz desmīts glābi komandu. Aizsardzējis sots, Latvija varēs spēlēt vairākumā. Smirnovu metiens garām vārtiem un apturēt spēli, jo noraidījums būs amerikāņas vai ASV izlasēt. Konors Makijs dodas noraidījums soliņu par bloķēšanu. Viens mazākums bija Latvijai pirmā perioda sākumā. To neizdevās amerikāņiem izmantot, nu tagad pirmā iespēja Latvijai šajā mačā izmantot vairākumu. Lai gan mums tas vairākums nav pārāk spošs, varbūt tomēr viņš var uzspīdēt tieši izšķirošajos brīžos. Uzvarām iemtienu, meitienas garām vārtiem. Ābols. Balinskis pie apmalis, Daugaviņš un Riper ārā no zonas. Pirmais pērības būs amerikāns, meklēs vārtu priekš to, viņš arī darba, bet Balcers labi nolas šo situāciju. Ābols. Virzamies tagad jau uzbrukuma zonā. Daugaviņš, Ābols, metiens, desmits piespiedīs ripu. Septiņas minūtes vēl jāspēlē ir šajā periodā. Rezultāts ir 3-1. Latvija ir vadībā pret ASV. Labs spēku paņēmiens no Indraša. Bet Ripa ir ASV izlasēm, viņi veido uzbrukumu skailiskajā mazākumā. Perbiks, Bonino, nu jāizcīna ir Ripa, jāizcīnam tagad mēs Ripu Indrašis. 20 sekundes vēl ir palikuši vairākumā. Iem zonā, bet neviens niet palīgā Indrašim un Ripa ir jau neitrālajā zonā, un tas būs arī viss no skailiskā vairākuma Latvijai. Īsti, nu, nekādi momenti, īsti labi ābolām viens bīstams moments, bet tas bija arī viss. Daugaviņš, Balinskis, Ābols, metiens no šaura leņķa tiek nobloķēts. Aiz Simons iet uzbrukuma zonā. Piespēle gar apmals un vārti! Nu šeit apspēlēja Šilovu. Šilovam likās, ka Riper kreisajā pusē, bet ātri piespēle atpakaļ un Aiz Simons tukšos vārtos varēja raidīt Ripu. Nu šeit gan Šilovu varētu vainot, bet nu... Vajadzēja arī aizsargiem tur būt klāt. Aiz Simons samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Un rezultāts ir 3-2, vēl 5 minūtes jāspēlē šajā periodā. Dzierkāls pazaudē Ripu, O'Connors tagad jau Ripu iet uzbrukuma zonā. Piespēl bīstami un Šilovs. 4 minūtes vēl jāspēlē šajā periodā. Bonino pret Batņu, Bonino ir pārāk ziemtienā, Frana metiens un Šilovs visu redzēja. Zīlā Ripu. Batņa veiksmīgi iet zonā, piespēles vārtu priekš dzierkālam izsit Ripu. Minūte ir aizgājusi. Veiksmīgi pašreiz stāma aizsardzībā. Grimaldi iedzbrukuma zonā, piespēle un labi nolas šo situāciju Bukārts un vairs tikai 2 minūtes ir palikušas šajā periodā. Indra Šmetiens un desmīts piespiedīs, nepiespiedīs, atstāja Ripu viņš spēlē. Viņš zina, cik svarīgas ir tagad pēdējās minūtes. Amerikāņiem vajag vārtus. Ripa vārtu priekšā, Rubīns izcīna Ripu. Pēdējā minūte var aizsākties. 3-2 Latvija ir vadībā un mēs tuvojamies spēles izskaņai. Coronato uzbrukuma zonā ieiet, vēl nemaina vārdsargu, tagad maina vārdsargu amerikāņu un tieši tad ir Latvijas cīnīs Ripu, Ločmelis, metiens garām vārtiem, Peronovič, Taks, uzbrukuma zonā Ločmelis labi nospēlē, Balcērs, pietur Ripu Balcērs, bet viņa apbruņo pie apmals bīstam vārtu priekšā, glāb Šilovs. Ripa tagad jau ir nostājušies amerikāņi, Browns, Peronovič no distances un Šilovs piespiedīs Ripu.
21 sekundi ir palikuši šajā periodā. Rezultāts ir 3-2. Latvija ir vadībā pret ASV izlasi. Tukši vārti. Sestais laukuma spēlētājs ir amerikāņiem. Uzvarēts iemetiens amerikāņiem. Klevens netiek pie metiena. Rīpēr ārā no zonas. Izdodas mums izvirzīt rīpā ārā no zonas. Agresīvi nospēlēm neitrālajā zonā. Brauns uzbrukuma zonā. Metiens Šilovs atsīt. Balīnskis ar rīpu. Baķņā Zīle izcīna rīpu. Dzierkals vārti! 3 sekundes līdz perioda beigām. Panākam mēs 4-2. Un tās ir bronzas medaļas. Tās ir bronzas medaļas Latvijas izlasē pirmo reizi. Vēsturē mums ir medaļa. Protams, simulācija varbūt arī neprecīza, bet nu, šāds pavērciens būtu ideāls mums. Latvijas izlasē ir bronzas medaļa, 4-2 Latviju izcīna uzvaru bronzas medaļas spēlē pret ASV. Cerams, ka mēs šo arī dzirdēsim īstajā dzīvē un ceram uz Latvijas izlases atbalstam viņus 20-3 pa dienu. Un turam īkš, bet šā vai tā, ja mēs arī zaudēsim, puiši tāpat ir maloči, ka mēs esam top 4 šajā pasaules čempionātā. Šodien ar jums bija Mārtiņš Kazēns un tiksimies nākamajā zelta medaļas spēlē, jā, visu labu!